BBL basketbola līgā šodien Ventspils uzvarēja Lietuvas Juventus 84-71, bet VF Rīga rīt vienības līgā spēlēs pret Krievu Kriļa, Krasnī Kriļa tā saucās un par to vairāk Reins Ošnieks. VDB līgas tabulā VF Rīga ar 6 uzvarām un 6 zaudējumiem ieņem 4. Vietu, tikmēr rītdienas pretinieki Krasnī Kriļa ar Kauņa Žalgiri dala 5. Pozīciju. Turnīra izslēgšanas kārtā iekļūst grupas 4 labākās komandas. Katra spēle tagad ir zelta vērtē. Komandas turnīra tabulā ir līdzīgā situācijā, tāpēc rītdienas spēle vienlīdz svarīga abām komandām. Uzvaru ievērojam uzlabos izredzes iekļūšana nākamajā kārtā. Izņemot Kristapu Janičēnoku, pārējie rīt būs gatavi doties laukumā. Spēle pret Krasnī Kriļa skatieties rīt 16:45. LTV 7.